Re, viss ēters ir te! Maijs tūdaļ būs galā, un jūnijs sāksies ar iespēju arī doties uz jaunu, atjaunotu okupācijas muzeju. Taču vēl pirms durvis tiek vērtas plašākai apmeklētāju plūsmai, tur ir iespēja ieskatīties mums ar Madaras Līcītes acīm un klātbūtni, proti par jauno ekspozīciju runājot. Madara, labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Savulaik Saimai pat vajadzēja pieņemt īpašu likumu, lai notiktu okupācijas muzeja pārbūve. Šobrīd sarunājumus pievienojas muzeja direktors Solvita Vība. Labrīt. Sakiet, kur mēs atrodamies šobrīd? Kas ir šī par ekspozīcija? Labrīt, mēs šodien atrodamies mūsu jaunajā ekspozīcijā, kur esam gaidījuši tik ilgu laiku. Esam priecīgi par šo dienu, un patiešām tas ir notikums gan mums muzejam, bet es domāju arī visiem, kas ir piedalījušies gan cīņā par šo vietu Latvijas sirdī okupācijas muzeja esībai, gan par šo jauno ekspozīciju. Varbūt ļausim skatītājiem arī ieskatīties šajā ekspozīcijā, tad kas ir šīs par ģimenēm? Es teikšu, mēs sākam mūsu ekspozīciju ar neatkarīgās Latvijas stāstu, un tas nav tikai stāsts par mūsu valsti, par satversmi, par notikumiem mūsu valstī, bet tas ir stāsts par ģimenēm, par katru no mums, jo mums katram ir sākums šajā laikā. Un šeit jūs redzat gan notikumus, gan mūsu simbolus, gan ļoti, ļoti dažādus cilvēkus. Un mūsu ekspozīcijas viens no tādiem mēģinājumiem ir pastāstīt stāstu ļoti personīgi, jo šeit sākas stāsts katrai ģimenei, bet katras ģimenes stāsts noslēdzās tālāk kādā tēmā. Un sakiet, kas šis ir par Lācīti, vai tas arī ir kādas ģimenes bērniem piedalīts? Jā, šis ir pirmais mēģinājums mūsu muzejam arī bērniem, jaunāko klašu skolēniem stāstīt mūsu vēsturi, jo bērni bija klātesoši 20. Gadsimta notikumos. Un šeit mēs rādam Lācīti Miku, kas bija laimīgs neatkarīgajā Latvijā. Šeit jūs redzat Latvijas karavīrus ar Lācīti rokā. Labāk izskatās, tad var redzēt, ka Lācītis tās pats ir arī kādam karavīram rokās. Jā, un tāds pats ir kādam karavīram rokās. Un pēc tam Lācītis iet šo 20. Gadsimta stāstu. Katrā tēmā Lācītis izstāsta bērniem, kas notiek. Un šī ideja un iedvesma mums nāk no oriģināla lācīša, ko mums dāvināja Sandra Kalniete, kuru viņa saņēma kā dāvana, esot nometnājumā Sibīrijā. Šobrīd mēs esam telpā, ko varētu saukt par gaišo zāli vai gaišo telpu, un tagad mums ir iespēja doties uz... Cauri tumsas labirintam. Tālāk mēs dodamies cauri tumsas labirintam. Mēs dzirdam jaunāk skaņas, jo šeit sākas trīs okupāciju. Stāsts ar multimediju par 39. Gada notikumiem, un tālāk mēs ejam cauri labirintam butiskā nozīmē. Šis stāsts ir labirints cauri tumsai, kas ved uz gaismu. Ekspozīcija noslēdzas ar atmodu, ar mūsu neatkarību, ar satversmes preambulu. Šajā tumsā viens no pirmajiem eksponātiem ir par Latvijas okupāciju. Jā, tātad viens no pirmajiem eksponātiem ir fotogrāfija, kur mēs saucam par pēdējo brīvības dienu, 1940. Gads, 16. Jūnijas, Otīlija Dūma ar meitu Māru pie brīvības pieminekļa. Mierīga diena, un mēs zinām, kas notiek 14. Jūnijā, bet pirms tam ir stāsts par 15. Jūnija notikumiem uzbrukumu Latvijas robežai, kas faktiski ir uzbrukums Latvijas valstī. Un šeit mēs redzam ļoti interesantu eksponātu, caušautu disku ar Latvijas Republikas ģērboni no Latvijas un PSRS robežstaba. Šis disks tika atrasts 80. Gada sākumā Krāslavas rajona Šķaunas pagasta mežā. Un ar to es gribu teikt, ka katrs mūsu priekšmets ir liecinieks kādam notikumam. Kā šie priekšmeti ir nonākuši pie jums? Tikko mēs dibinājām muzeju 1993. Gadā, pie mums nāca ļoti daudz ziedotāju, dāvinātāju, lai atdot savas ģimenes relikvijas mums. Un šobrīd mūsu krājumā ir vairāk kā 75 tūkstoši priekšmetu. Un es teikšu tā, mēs katru priekšmetu varētu ielikt telpā. Tas būtu atsevišķs stāsts. Un tas ir cilvēku likteņu stāsts. Un šeit mēs tālāk varam varbūt iet un apskatīties. Mēs esam šajā represiju telpā 1941. Gads. Šeit jūs redzat oriģinālas kameras durvis, slēdzenes no čekas. Šeit ir stāsti, tikai daži varbūt stāsti par 41. Gada represiju upuriem.
Protams, mums ir arī ļoti daudz video liecības, kas ir integrētas ekspozīcijā, kur acu liecinieki stāsta par saviem pārdzīvojumiem, par notikumiem. Šeit mēs ejam tālāk uz priekšu, un kā jau es pieminēju, viena ģimene, kur bija laimīga bilde no svarīga notikuma, no kristībām, Latvijas armijas leitnanta Frīdriha Feldmaņa ģimeņa redzama. Šeit ir arī pats Frīdrihs Feldmanis, un viņa ģimenes un viņa stāsts beidzas tieši šajā tēmā, jo 1941. gada 14. jūnijā, tātad Litenes nometnē, aresta brīdī viņš pretojās un nošāja sarkanās armijas majoru, un Feldmanu nospārda ar kājām līdz nāvei, viņa kapavieta nav zināma. Kad arī nāk pie jums apmeklētāji? Pie mums apmeklētāji var nākt 1. jūnijā. Es, protams, aicinu visus to darīt un varbūt arī mazliet pagaidīt kādu dienu vēlāk, jo ekspozīcija būs pieejama. Mēs strādāsim katru dienu no 10. līdz 6. vakarā. Jūs paldies jums par sarunu. Gaidām apmeklētājus. Jā, paldies Madarai, kur ļauj ielūkoties mums jaunajā okupācijas muzeja ekspozīcijā vēl brīdi pirms tas kļūst pie.